TTT uzvadējusi Klaipēdas Fortūnu. Elizabete Buvāne jau ir spēlējusi. Madlēna Ģēķe, pirmā spēle. Kā bija? Uztraukums bija? Nebija tik liels uztraukums, kā es biju domājusi. Un centos darīt visu ar drosmi. Bumu vienmēr pamanīja, saņēma laikā? Varbūt bija brīži, kad es nepamanīju, bet es centos darīt to, ko varēju, un noķert to bumu. Elizabete, TTT spēlē ļoti ātri. Vai tu vari izsakot visam līdzi? Protams, ir atšķirīgs temps kā no mums kadetēm, bet nu, es cenšos pielāgoties, un ar katru spēli ir arvien labāk. Kādus labus vārdus dzirdējāt no trenera pirms spēles? Par mums vai par pretiniekiem? Jums? Treneri neko neteica. Viņi drīzāk mums teica jaunās sadarbības, kuras mēs nezinājām, un aizsardzības taktiku. Un tas arī viss. Komanda tikko atgriezās no izbraukuma spēles Eirolīgā, Spānijā. Cik laika mums bija iepazīties ar to, kas šodien būs jādara? Nebija daudz laika, man uzrakstīja vakar, ka man būs jāspēlē. Man bija jāsagatavojas pašai gan emocionāli, gan morāli tam visam. Un nācu tādu, kādu varēju. Gatava. Man arī tikai vakar uzrakstīja, ka mums jāspēlē, tāpēc nebija baigā laika sagatavoties tam, bet gāju un spēlēju. Madlēna, kāds bija tās vakars un rīts, varēja pagulēt? Jā, es varēju pagulēt. Es jau septembrī biju trenējusies ar šīm meitenēm un biju jau nedaudz pieredus pie viņām, bet nebija visa komanda šeit, tāpēc šis bija kaut kas jauns un ļoti interesants manai pieredzē. Tu teici, ka tu trenējies lielo komandu, kadetes, Elizabete. Cik vērtīgi, cik forši ir šādi treniņi kopējie? Mēs ar māsu arī par šo runājām. Mūsuprāt, šī ir ļoti lieliska izdevība sevi progresēt un pierādīt gan treneriem, gan visiem pārējiem. Es piekrītu, jo spēlēt pie lielākām meitenēm tā ir ļoti laba izdevība. Un ar katru brīdi es jūtu progresu. Un, protams, ir daudz vairāk kļūdas, bet no kļūdām mācās. Un tāpēc es tikai saskatu pozitīvo, ka es varu spēlēt pie lielajām meitenēm. Ir kādi personīgie mērķi līdz sezonas beigām? Protams, ir mērķi. Vēlos tikt U18 izlasē, pierādīt sevi trenerim Aināram Čukstam un, protams, arī piedalīties Eiropas čempionātā. Pirmais mērķis arī ir ar mūsu komandu Juglu izcīnīt čempionu titulu un arī ar kadetēm varbūt iekļūt play-offos. Paldies, un meitenes, un kas ir jūs pirmie treneri? Ko lūdzu? Pirmie treneri. Pirmie treneri Kristīna Žēmute. Man arī Kristīna Žēmute. Mēs viņai varam pateikt ļoti lielu paldies, kā viņa ir visu to pamatu mums ielikusi, un mēs viņai pasakam ļoti lielu paldies. Jā. Paldies, mērķis. Lai viss.